jo es nācu šajieni. Es biju nedaudz nobijusies, jo es nācu viena. Man komanda nevarēja tikt, jo mēs visi ļoti aktīvi strādājam, jo šobrīd mums arī ir jauniešu kapacitātes projekts, pie kur mēs jauniešu aicinām uz izglītojušām spēlēm, lai jaunieši iegūtu dzīvē noderīgas prasmes. Un līdz ar to tā balva ne tikai man, bet arī manai kolēģei Inesai. Nākotnē mēs plānojam attīstīties un vēlreiz attīstīties, jo kā jauniešu organizācija mēs esam diezgan jauna, un mēs ar jauniešiem darbojamies tikai pēdējo pusotru gadu, un mums ir vēl daudz, kur iet, ko mācīties, bet mēs soli pa soli mēs ejam uz priekšu, mēs paplašināmies, piesaistam jaunus dalībniekus, jaunus jauniešus mūsu organizācijai. Ja arī tu vēlies pievienoties mūsu organizācijai, tad 24. martā nācis FUNA jauniešu dienu un kļūst par mūsu biedrības biedru.